pagājušajā gadā mazinājusies iedzīvotāju pirktspēja mājokļu iegādai. Tas tāpēc, ka pieaugušas dzīvesvietu cenas un, lai gan palielinājušās arī algas, to izaugsme netiek līdz mājokļu cenām. Tā šodien pauda Svedbanka pārstāvi atsaucoties uz jaunākajiem mājokļu pieejamības indeksa datiem. Iespēja iegādāties jaunu mājokli mazinājušas arī augstās kredītu procentu likmes, sarukus mājokļu pieejamība. Vienlaikus banka tirgu novērojas vēl virkni tendenču, piemēram, ik gadu arvien mazāk ir iedzīvotāju vēlme pirkt dzīvokļus sērijveida ēkās. Iespējams energoefektivitātes dēļ iedzīvotāji arī sāk pārskatīt savus plānus tajā brīdī, kad ir doma par mājokļa maiņu. Vai tiešām šis te padomju laika sērijveida dzīvoklis, neskatoties uz pievilcīgo cenu šobrīd tirgu vai ilgtermiņā, nu tas tomēr ir tas, ko es savai mājsaimniecībai arī nu, tā kā lūkojos. Vēl Svedbanka novērojusi, ka palielinājusies sabiedrības vēlme iegādāties vai būvēt mājokli lauku apvidū. Lielākā daļa savu izvēlu pamato ar ienākumu palielināšanos, pārliecību par stabilu darbu vai vispārīgi iespēju mainīt mājokļu atrašanās vietu.